Bet pirms kāda laika Latgali skāra ļoti spēcīgas lietavas un runāt par nopostītajiem sējumiem esam aicinājuši arī zemkopības ministru Jāni Dūklo šobrīd studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Bet par tiem postījumiem pēc mirkļa vispirms pajautāsim aktuālajā jautājumu par iespējams tātad saindētās olmasas nonākšanu Latvijas tirgū. Jā, nu diemžēl tāds gadījums ir noticis, kā jau Man liekas, masu mēdījos ir izskanējis, taču 143 kilogrami šīs omuletes masas, jeb dzeltenumi, ir ievesti. Nu, vakardien es arī pārunāju šo jautājumu ar pārtīks veterinārā dienesta ģenerāla direktoru Baloža kungu. Nu, viņš uzskata, ka mēs esam informēti, tātad dienests ir informēts, kur šī masa reāli, kurās vietās ir. Tā, kas ir bijusi vēl uz vietas, tā, protams, ir izņemta ārā. Nu, bet jāsaka gan vēl viena lieta, ka noteikti mēs sagaidīsim analīžu rezultātus. Viņiem tuvākās dienās ir jābūt, jo tas ir tāda informācija, kas ir saņemta no kolēģiem kaimiņu valstīs. Mēs vēl neesam šādu informāciju saņēmuši, ka tieši šī masa ir bijusi arī nu, ar šo fipronilu. Sakarā. Jā, nu, sakiet, kāda ir tā potenciālā bīstamība, jo šorīt arī tātad runājām ar pārtiks veterinārā dienesta vadītāju. Viņš saka, ēdināšanas uzņēmumi tie, kas saņēmuši šo te olu masu. Un iespējams tagad, kā cilvēks domā, nu, es nezinu, ēdu kādā kafejnīca omleti, un ja nu es to esmu apēdis tieši to omleti, kur ir šī te olu masa izmantot. Kas Jā. Var draudēt? Nu, man pieredzes nav, es neesmu apēdis, nezinu, kā tas ir, bet visādā ziņā, kā teicam, ārista, nu, tie daudzumi un tas, tā teiksim, bīstamība nu, nav liela, nav liela. Pie tā arī liksim punktu šai tēmai un cerēsim tiešām, ka... Jā, nu cerēsim, ka nebūs nekāda starpgadījuma. Jā, ka viss būs kārtībā. Par tām Lietuvām un par situāciju Latgalē, daļā Zemgales un Vidzemes, vai ir šobrīd zināms tas kopējais zaudējuma apmērs, vai ir vismaz tie aprēķini tuvojās finišam saistībā ar to, cik tad daudz sējumi ir nopostīti un cik tas īsti zaudējumos izmaksā? Jā, nu, diemžēl šodien es to pateikt nevarēšu, būs vēl drusīt jāpagaida uz tiem cipariem. Pašreiz ir tādas, es viņus varētu nosaukt pa aplēsēm, pa pirmajām darba dienām, kad tas tika rēķināts, brauc pie cilvēkiem, cilvēki nāk uz lada, attiecīgi tie, kas runājas, stāsta. 4. Datumā, no 4. septembra, zemnieki oficiāli var pieteikties, ir radīta sistēma, kā to izdarīt, cilvēki ir uz vietām, arī jau brauc un apseko. Tātad uz vakar dienas pēc pusdienu bija pieteikušies 133 zemnieki. Es domāju, ka tas nav gala cipars, jo pieteikties varēs visu mēnesi. Un jau ir apsekotas vairāk kā 20 saimniecības. Jāsaka, ka nu, mūsu viedoklis, un es domāju, tā arī būtu pareizi, ne jau Lietavas tikai vienīgi būs par iemeslu, nu, teikt, labs kadrs tikko arī bija parādīts, tā tas izskatījās, es tur 3 dienas arī pavadīju. Vot redzēt, šeit arī tas lauks, viss, kas šeit redzams ir, viņš jau viss nav zem ūdens. Būs tādas platības, ko es arī runājoties ar zemniekiem, saņēmu apliecinājumu, ka viņi plāno nokult, nu, protams, ja katru dienu lietas nelīs, vismaz vēl 70, varbūt drusīt vairāk procentus no tām platībām, kas nav nokultas. Nu, tas, kas šeit ir zem ūdens, kā šī attēlā, protams, to nenokults ne šogad, ne tur varēs iesēt ziemājas. Tas ir galīgi skaidrs. Un pa kompensāciju šādām platībām arī iet saruna. Nu, pašreizajā brīdī aplēs, ka tie būs 10 līdz 20 tūkstoši hektāru. No kopējiem Latvijā graudu sējuma platība, ja es pareizi atceros, tie ir kaut kur 720 tūkstoši hektāru. Es atvainojos, bet šeit jūs iepriekšējā kadra arī bija, neiet jau runa tikai par graudaugiem. Iet runa par to, kad ir zem ūdens un daudziem pat ir aizpeldējuši, redziet arī šeit fermu var redzēt, nu gultas tas cits jautājums, bet visādā ziņā iet runa arī par rupjo lobarību. Tātad arī šīs platības tiek apsekotas, nu, un kam būs tie ruļi aizpeldējuši, vai sienas palic zem ūdens, jeb ruļi zem ūdens. Protams, ka tas ir tāds pats kaitējums šīnī dabas katastrofā, nevis, ka ir uzlīdz lietas. Finansiāli runājot, aplēsis informācija, kas ir publiskota par tām lielākie postījumi, tātad Balvu novads 3 miljonu eiro, +1 miljonu eiro, Daugavpils, Baltinavas novads apmēram 800 tūkstoši eiro. Šīs summas
ir diezgan precīzas jau? Nu, es domāju, ka tās summas es nevarēšu ne apstiprināt, ne noliekt. Es tomēr gribētu pagaidīt, ka tiks aprēķināti šie cipari, jo mēs neplānojam, un arī to zemnieki ļoti labi saprot, mēs neplānojam maksāt neiegūtās peļņas vai kaut kādas tādas citas ciparas, kurus varētu ekonomiski kaut kādā veidā izrēķināt. Mēs runājam par ieguldījumiem. Tas varētu būt sēklas materiāls, kas ir iesēts, tas varētu būt varbūt degviela, tas varētu būt minerāli mēsli, ir sēti ziemāji, nu, tur ir palicis pliks lauks, viss ir aizskalots. Tādas konkrētas ieguldījuma lietas, nevis citi kaut kādi ekonomiski aprēķini. Un kā sakat, 15-20 tūkstoši, 10 līdz 20 tūkstoši hektāri varētu būt tie, jā, apmēram cietuši. Tādi cipari pašreiz ir. Tiek ziņots, ka apsekojot zaudējumus, nevienmēr lauksaimnieki norāda patieso apmēru zaudējumu tieši savos laukos. Vai ir gadījumi, ko pārbaudītāji ir konstatējuši, ka zemnieki mēģina iegūt lielāku kompensāciju, to apzināti darot nekā viņiem pienāks? Vai nu, kā lai es jums saku, pašreizajā brīdī tas ir ļoti maz saimniecības. Vakardien runājot arī ar Cimermaņa kungu, nu ir bijuši gadījumi, ka parāda platības, kur, teiksim, puslauks ir nopļauts, tas ir bijis zem ūdens, vēl kaut kāds pleķīts ir palicis, nu vēl, teiksim, šī mēnesī, ja laika apstākļi uzlabosies, noteikti, ka varēs kaut ko nopļaut. Nu, pa tādām platībām mēs nerunājam šobrīd, ka mēs esam gatavi kompensācijas maksāt. Tajā brīdī, kad izskanēja ziņa, kad arī premjers apliecināja, ka naudas pietiek, lai varētu arī kompensēt šos zaudējumus, sociālajos tīklos diezgan skaļa diskusija raisījās par to, ka zemnieki neapdrošina savus laukus. Arī mums šeit studijā bija intervija patiešām, jo īpaši Latgalē 0,1% sējumi tikai apdrošināti. Savukārt, un tā ir liela problēma, jo zemnieki paļaujas uz valsts kompensācijām. Savukārt, no otras puses, šodien arī žurnālā ir ļoti plaša laba publikācija par to, ka cik neizdevīgs ir piedāvājums no apdrošinātāja puses, ka galīgi neieinteresē to zemnieku apdrošināt. Jā, nu redziet, jūs jau abas puses no šī jautājuma tikko izgaismojāt. Nu, tieši tā arī ir tā problēma. Tad, graudaugus var apdrošināt, kā sējumus var apdrošināt, teiksim, pret krusu, pret iznīkšanu ziemā, tur pelējumiem, visādām tādām problēmām. Bet pēc grauda, tad, kad viņš ir sasniedzis gatavību, tā jau skaitās raža, un ražu apdrošināt pašreiz apdrošinātāji nav gatavi. Nu šeit, to, ko mēs redzam, tā jau ir raža. Tātad graudi jau ir dzeltena gatavībā, viņi praktiski ir gatavi, kuļami, un tādu, kā izrādās, apdrošinātāji nav gatavi apdrošināt. Es domāju, ka šeit vairs neiet runa, nu, es to sauktu par dabas katastrofu. Un kā mēs redzam visā pasaulē, dabas katastrofas tomēr ir drusīt ārpus parastajiem apdrošināšanas tādiem variantiem, kādi tiek piedāvāti. Un arī par dabas katastrofām vienmēr valdības nāk palīgā vienalga, kas tas ir, vai lauksaimnieki, varbūt citās valstīs tie ir naftas ieguvēji, kur viss tur ir sagāzies, varbūt vēl kādā valstī ir kaut kādi citi jautājumi. Tad mežīs, īsti apdrošināt nemaz nevar šajā situācijā. Šādu gadījumu es nezinu, vai var, es neesmu ar apdrošinātājiem pašreiz ticies, ir kolēģi tikušies un runājušies. Nu, protams, kad es neesmu lasījis, ko žurnāls ir uzrakstījis, bet arī man bija intervija ar korespondentiem, un es tā arī teicu to informāciju, ko es esmu ieguvis no zemniekiem. Šobrīd paskatīsimies, kā tas notiks. Viens zemnieks Latgalē nesaukšu apzināti ne saimniecību, ne uzvārdi, ir apdrošinājis visu saimniecību. Un tad un tas viņš, būs precedents? Un pašreizējā skatījumā. Brīdī ir viņš iesējis 700 hektārus rapsi, viss rapsis ir aizskalots. Tātad viņam pienāktos no apdrošinātājiem saņemt pilnu kompensāciju. Nu, es varēšu vēlāk dalīties ar jums informācijā, ko viņš būs saņēmis. Šim precedentam noteikti arī sekosim līdzi, bet vai tā jūsu skatījumā vispār ir problēma, ka tik maz zemnieku apdrošina savus plakus? Ziniet, varētu, protams, mēs arī esam runājuši ar apdrošinātājiem, mēs esam runājuši ar kaimiņu valstu kolēģiem. Tā problēma ir visās valstīs vienāda. Ka, teiksim, nav uzticība tam apdrošinātājiem, ka tiešām es apdrošinu, un tādī nelaimes gadījumā, ne tikai šādā, nu šī ir katastrofa, bet nelaimes gadījumā, ka iznīk ziemai, piemēram, ka netiek meklētas visādas, nu, atļaušos teikt, blusiņas, kā tikai mazāk maksāt. Jo valsts no savas puses, mūsu gadījumā, mēs apmaksājam 50% no polises cenas. Es domāju, tā ir normāla pretimnākšana zemniekam, ka viņam jāmaksā tikai pusi. Bet neskatoties uz to, jau šobrīd, jā, jau ir.
Bet tāpat zemnieki saka, ka tas ir ļoti dārgi. Piemēram, tādī pašā Latgalē, ka tagad bija, es arī prasu, nu kāpēc, teiksim, jūs neesat apdrošinājis. Ir zinām platība, viņi saka, bet jūs saprotiet, ministra kungs, man uzreiz ir jāsamaksā 70 tūkstoši eiro. Man nav 70 tūkstoši eiro, ko uzreiz samaksāt. Milza summa, vai ne? Un, nu, priekš lauksaimnieku nopietna summa. Runājot par piemēram, arī konkrēto minēto gadījumu, kas varētu kalpot kā precedents ar 700 hektāriem rapša, vai šis zemnieks un vai apdrošinātie zemnieki var cerēt uz kompensācijām? Interesants ir, kāds ir tas valsts regulējums šajā situācijā? Jūs tā kā sakāt, mēs gaidīsim, vai viņam samaksās, bet ja nesamaksās, tad valsts arī nekompensēs? Nē. Kāda ir tā situācija? Valsts šī gadījumā ir atsevišķa saruna, tā ir atsevišķa saruna. Un apdrošinātāji, nu kā mēs zinām, apdrošinātāji privāta kompānijas. Tā jau nav valsts ietekmē, tur nevar neko. Nē, tas ir pilnīgi skaidrs, bet tad tas nozīmē, ka valsts kontrolēs, valsts izmaksās kompensācijas arī tiem zemniekiem, kuri ir apdrošināti. Valsts, ja būs attiecīgas platības, kā mēs redzējam zem ūdens, mēs apsekojam visas platības un arī valsts plāno kompensēt attiecīgi visiem. Tā tad ir vai nav apdrošināts valsts kompensēt, tas nozīmē, ka apdrošināšanas, nu, teiksim, intensitāte zemnieku vidū valsts tēriņš šajā situācijā patiesībā neietekmē. Neietekmē. Skaidrs, tad tā diskusija ir atkal mazliet citādāk. Nē, nu redziet, šeit arī tā apdrošināšana, es to vienkārši tīri arī pašiem zemniekiem būs interesanti paskatīties, kā apdrošinātāji reaģēs uz šādu situāciju, jo šī ir ārkārtas situācija, šī nav standarta situācija, ka, teiksim, ir lielas Lietuvas, nevajadzētu tādu situāciju, varētu būt lielas Lietuvas, un vienkārši zemnieks nevar nokult savu lauku, vai apdrošinātāji maksā vai nemaksā, noteikti, ka tiktu atrasti, kā man skaidroja apdrošinātāji, viens pārstāvis arī, nu jūs saprotiet, zemniekiem vajadzētu domāt jaunas tehnoloģijas, vajadzētu sēt vispirms agrākus, pēc tam vidējus, pēc tam vēlāk pļaujamas esot labības. Esot arī kombaini, kas var braukt pagājuši. Jā. Nu, teiksim, tādu skolotāju, kas māk pamācīt, lai nav jāmaksā, liekam, mēs atrastu. Nu, skaidrs, ka mēs arī sekosim līdz šiem tematiem, bet vēl arī pāris būtiski jautājumi. Samazinātā PVN likme pašmāju dārziņiem un augļiem. Jā. Finanšu ministrija joprojām īsti neatbalsta šo ideju. Vai mēģināt pārliecināt savu kolēģi? Kāpēc jūs tik pārliecinoši sakiet, ka ministrija neatbalsta? Atbalsta šobrīd jau. Jūs esat dzirdējusi noteikti un mēdījos arī tika publiskota ministres piedāvātais risinājums attiecībā uz to, ka varētu piemērot šo likmi, šos 5%, bet vajadzētu tādu monitoringu. Nu, varētu, bet tā īsti droši pārliecība šobrīd nerodas, ka tiešām finanšu ministrija ir gatava akceptēt. Es tikai varu apliecināt jums to, ka līdz šim arī ministrija nav pateikusi nē, un mums kā, man kā ministram, un mums kā ZZS varētu teikt, spiežat, lai pasaka nu, jā? Nu, es atļaušos teikt tā. Mums tas būs LZS, kā partijai arī, un man kā ministram, tas pie budžeta veidošanas būs svarīgs ļoti jautājums, kur mēs aizstāvēsim un prasīsim, lai tas tiktu iekļauts. Kaldzu? Vai tā ir jūsu sarkanā līnija? Nē, tā gan tas nav. Tā gan, es domāju, kad mēs iztiksim bez sarkanā līnija. Tad uzstāsiet, bet tomēr esat gatavi arī atkāpties. Es domāju, ka nevajadzēs atkāpties. Jā. Nu labi. Es domāju, ka nevajadzēs atkāpties. Esat pārliecināts, ka jau nākamā gada budžeta apstiprinot PVN būs samazināts? Nu, diezgan pārliecināts, jā. Par cik procentiem? Par 95%. Tātad skaidrs samazinātā PVN likme. Tā diskusija, kas ir iepriekš izskanējusi gan dažādu ministriju, gan dažādu iesaistīto pušu starpā, ir tas, ka PVN samazināšana, tas efekts nevienmēr nonāks pie tās mērķa auditorijas. Jā, pilnīgi pareizi tādas sarunas notiek un noteikti notiks arī uz priekšu. Un lai teiksim, gūtu vairāk tādu apstiprinājumu, ka tirgotāji tomēr būs korekti un, nu, kā smuki teikt, nepievāks to naudiņu sev kā peļņu, mums ir panākta vienošanās ar tirgotāju asociāciju. Viņi ir gatavi parakstīt memorandumu mums arī par to, par godīgu tirdzniecību un par godīgu šī PVN
samazinājumu ievērošanu. Tātad samazināts PVN Latvijas lauksaimniecības produkcijai un vienošanās... Tik platinē. Pašmāju dārzeņiem. Protams, arī tie, kas tiks ievest, nu, mēs, ko mēs ražojam, nu, banānus mēs neražojam, citronus neražojam, tātad uz tiem tas neatieksies. Pašmāju dārzeņiem un vienošanās ar tirgotājiem, ka viņi... Nu, kā 5% saka, samazinājumu PVN likme. Jā, 5%. 5% PVN likme. Un jūsu pārliecība 95%. Kad tas jautājums pozitīvi tiks iekļauts. Jā. Vēl viens būtisks jautājums. Sniega krāvju zvejas kuģa lieta. Kas jā. Šobrīd notiek? O, jā, nu, es te pēdējās mēnešu laikā neesmu par to speciāli interesējies. Es domāju, ka tāda liela notikuma nenotiek. Ir pašreizējā brīdī, es zinu tikai, ka panākta vienošanās, ka būs nākošās sarunas. Nu, tā ir diplomātiskā puse. Joprojām sarunas, varbūt jāvērš tiesā tomēr. Nu, tas tā kā, laikam, visu tā pastāstīt nevarēšu. Tas jautājums tiek skatīts ministru kabineta slēgtajā daļā. Bet to, ko noteikti varu pastāstīt, ka tieslietu ministrijas izvērtējumu mēs joprojām gaidam, kādi būtu pareizākie, un arī ārlietu ministrijas, kādi būtu pareizākie risinājumi tālāk. Jā, no sniega krabju šie te zvejas nozares pārstāvji un saka, kamēr gaidām milzīgi zaudējumi. Jā, tas tā ir, bet nu, tie zaudējumi arī ir. Tas ir zaudējumi no tā, ka nevar zvejot.